Re! Viss ēters ir te! Mēs arī tematu turpināsim. Jau 4. Diennakti turpinās sabiedrisko mediju rīkotais labdarības maratons Dod 5, kurā radio DJ jau vairākus gadus aicina par ēterā atskaņotu dziesmu ziedot kādam labdarības mērķim. Un šogad tēma ir vecāku izglītību un laimīgu bērnu audzināšanas priekšnoteikumi. Viens no labdarības akcijas partneriem – organizācija Ziedot LV, kura pati šogad decembrī atzīmējusi 15 gadu jubileju. Par līdz šim paveikto un atbalstu, ko diendienā izdodas, sniegt nelaimē nonākušajiem sarunā ar Ziedot LV. Vadītāju Rūtu Dimantu. Labrīt! Labrīt! Pašiem nu pat bija jubileju sveicam. Mēs šobām arī decembrī atzīmēti. Noteikti šajos gados ir ļoti, ļoti daudziem izdevies palīdzēt. Bet kā jūs paši tagad pēc tādā jau vairākā dekādes garāk nogriežņu varat savu lomu un ar tavu devumu sabiedrībā raksturot iezīmēt? Jā, nu es teiktu, ka tas nav ne mans, ne varbūt man kolēģi tieši nobērns, bet visas sabiedrības nobērns, ka mēs spējam atsaukties līdz cilvēku vajadzībām. Un kas, manuprāt, ir svarīgi, kad ir tādas organizācijas kā Ziedot LV un citas līdzīgas, ka katra nācija, ja viņi grib ilgtermiņā pastāvēt, ir jāspēj rūpēties vienam par otru. Mēs nevaram domāt katrs tikai par sevi un caur tādām pilsoniskām aktivitātēm palīdzēt pilnīgi svešam cilvēkam, nevis tikai radiniekam vai savam bērnam, bet redzēt valstī arī citus cilvēkus un palīdzēt, tas parāda, ka mums būtu nākotne, jo pilsoniski, nu, tiksim, es jau vienmēr saku tā, 100 gadus gadā, ka Latvijas Republika arī tika nodimināta pateicoties ziedojumiem, jo tie cilvēki brīvprātīgi veltīja savu laiku, arī 18. novembrā teātris tika par ziedojumiem sapušķots, nu, ka cilvēki gribēja dalīties, lai izveidotu ko lielāku. Nu, lūk, un otrs puses var teikt, ka 15 gados es redzu, ka mēs kā nācija attīstamies un kļūstam turīgāki un labklājība aug. Tās lietas, kas pirms 10 gadiem, 12, vajadzēja nodrošināt ar labdarību, piemēram, zīdainīšiem acu lēcas specifiskas, ja, tās jau tagad ir iekļautas budžetā. Vai nozīmē, ka arī tās tēmas vai jomas, kam ir tiek vākta ziedojumi, ir tā jūtami pamainījušās no gadu uz gadu? Tas mainās līdz ar sociāli-ekonomisko situāciju un teiksim, krīzes gados ļoti svarīgi bija palīdzēt apmierināt pašas pamatu vajadzības pēc ēdienu un pajumts. Pašalāk jau ir pirmās līderi, Kuros, ja var teikt, tā ir veselības aprūpe, ko cilvēki nevar nosekt. Dārgi medikamenti, jā. Tieši tā. Un faktiski, jebkurš arī politiķis, kurš grib redzēt, vai jebkurš par kur valsti apskatīties, kā iet sabiedrībai, var paskatīties, ko dara labdarības organizācijas. Jo mēs esam tādas organizācijas, kas spēj ātri atsaukties uz cilvēku vajadzībām. Nu, un pašlaik tā, jā, tiešām ir veselība ārstniecība, medikamenti, arī, teiksim, palīdzība cilvēkiem ar invaliditāti no dzimšanas, kuri diezgan izstumti vēl joprojām no sabiedrības. Kā kopumā varētu teikt par cilvēku aktivitāti un to iesaistīšanos labdarībā šo 15 gadu laikā? Kā tā ir mainījusies? Vai tas ir kaut kā viņveidīgi, vai tas arī pakāpeniski? Kāda ir tā dinamika? Nu, liecīgi, tas nebūtu dīvaini, bet tad, kad valstī kopumā iet sliktāk, cilvēki ir aktīvāki piedalīties labdarībā, jo tad mēs uz savu sādu saprotam, ka nav nemaz tik labi un esam gatavi dalīties varbūt ar mazākām summām, bet vairāk cilvēki iesaistās, jo sabiedrība ir labklājīgāka, jo mazāk mēs tā kā, nu kā, ir tas teiciens, ka pēdus nepēdušu nesapratīs. Tā ir viena lieta, otra lieta ir ļoti mainījušies ziedošanas paradumi. Ja 15 gadus, pirms 15 gadiem ziedot internetā, jo mēs tomēr sākām kā interneta weblapa neliela, bija ļoti aizdomīga un bailīga, kā es tur atstāšu savus datus, tad tagad tomēr lielākā daļa ziedojuma notiek tieši saistes režīmā, līdzīgi kā interneta veikalā. Cilvēki ir gatavi tā kā jaunās tehnoloģijas arī labdarībā izmantot. Tad mazinās tas kastīšu, ziedojuma kastīšu Jās. Īpatsvars vai arī telefonu? Jā. Nu, un tad var teikt, ka gandrīz pusi cilvēki lielākā daļa grib palikt anonīmi un ziedojums dažādākās turības. Kā saka cilvēki, gan pensionāri, gan ļoti turīgi cilvēki. Un, nu jā, es teiktu, ka mēs esam ļoti atsaucīgi. Un tas, ka tas notiek Ziemassvētkus, tas nekas slikts nav. Bet cik daudz ir šo, jūs minējāt, to steidzamo gadījumu, kur vajag naudu tulīt un tagad, un sabiedrības iesaistīšanās ar labdarību, ar labdarīgas palīdzīgas rokas sniegšana ir tā, kas nu, reāli spēj izglābt varbūt jau mata galā karājošos dzīvību. Tieši tā, pie mums, pie Ziedot LV atnāk tie cilvēki, kur nevar gaidīt uz sistēmiskām izmaiņām, likumos, budžetā un tā tālāk, viņiem vajag te un tagad. Un katru dienu, kāds cilvēks atnāk uz Ziedot LV biroju pēc palīdzības. Tiešām katru dienu. Nav neviena diena, kad mēs nesaņem kādu iesniegumu. Nu, un, teiksim, kaut vai, ja mēs paskatāmies, nesen mums atnāca viena jauna sieviete 43 gadu ar divām meitiņām, 5 un 7 gadi. Un ir krūts vēsts un nesamaksājums zāles.
mēnesī tie ir visi 3000 eiro. Tas ir kaut kas tāds, kas mums ir, mēs neglābjam tikai to sievieti, mēs viņas bērnus, viņas ģimeni, būt laiku kopā ar bērniem. Nu, tā ir tāda, bet viņi nevar gaidīt, kamēr mēs pieņemsim jauno veselības budžetu. Un tāpēc ir tās labdarība var būt te un tagad, un tas ir būtiski. Mm-hmm. Rūti, jūs arī esat nu, tāds sabiedrībā zinām un pamanām personība, un gribam jums jautāt par tām aktualitātēm, varbūt ārpus tikai šī lauciņa, bet par to, kādas jūs pārņemtās sajūtas un emocijas, skatoties, kā norit jaunā valdības veidošana, zinot to, ka darbu ir daudz, un arī šajā jomā, protams, ir krietni daudz nepadarītā. Kā jūs vērtējat to procesu kā tādu? Man tas ļoti sarūktina, tas, kas notiek pašlaik ar valdības veidošanas procesu, jo tas, ko es redzu, ir nevis savu, teiksim, nosprausto mērķu īstenošanu, bet vairāk tāda ambīciju lieta. Un es gribētu teikt, ka es zem Ziemassvētku eglītes kā Latvijas pilsonis gribētu saņemt to, ka tie cilvēki, kurus mēs esam izvirzījuši par saviem pārstāvjiem un kuri ir pirms saimas vēlēšanām teikums, jā, mēs esam gatavi strādāt valsts un tautas labā, ka viņi tiešām apsēstos pie viena galda un padomātu par Latvijas sabiedrību un ko viņi var izdarīt Latvijas sabiedrībai, nevis kurā amatā, kura partija un kā mēs te turp šurp staigāsim. Un ja šie cilvēki nezin, ko darīt, lai viņi šorīt atver Ziedot LV mājaslapu un apskatās, cik daudz palīdzības lūgumi no Latvijas ļaudīm ir ievietot Ziedot LV mājaslapā. Un noziedo un paskatās, kas ir tās lietas, kas mūsu cilvēkiem ir nepieciešami, jo tur tiešām ir ļoti, ļoti daudz vajadzību. Un tad daudz saka, ka labdarība tur lāpa budžeta caurums un tā tālāk. Es, protams, gribētu, ka mēs kā labdarības organizācija nākotnē varētu pašlikvidēties un ka mēs kā sabiedrība varētu visus tās lietas nodrošināt, pateicoties labai pārvaldībai. Un to es arī sagaidu. Nu jā, tas ir varētu būt politiķiem divi ceļi, kā iesaistīties, pašiem atvērt mājaslapu un pašiem ziedot vai arī saprast, kur darbi darām un drusku ātrāk arī ķerties pie šo darbu darīšanas. Es teiktu, ka abas lietas vajadzētu izdarīt, jo viņi arī ir mūsu pilsoņi. Abas lietas, bet atgriežoties sarunas izskaņā vēlreiz pie Ziemassvētku tematikas, pie Dod 5, pie akcijas, ko ja labdarības maratona, precīzāk sakot, ko pieminējām sākumā, sabiedrisko mediju sadarbībā ar Ziedot LV rīkoto, vecāku izglītošana, kvalitatīvāka laika pavadīšana kopā ģimenēs ar bērniem, labākas sabiedrības faktiski un laimīgāku cilvēku audzināšana, tēma, kas tādas pretrunas nedaudz sabiedrībā ir raisījusi par to, ka varbūt pārāk plaša, varbūt nu nav tā primāra kliedzošā. Kā jūs teiktu, vai ir pietiekami ambiciozs un nepieciešams mērķis vai pārāk izplūdis? Kā tad beigās, ja iesaistījāties, tad ir savs viedoklis? Jā, es teiktu, ka ļoti svarīgi, ka sabiedriskie mediji runā par tēmu, kas mūs ved uz nākotni. Jo, ja mēs paskatāmies pagājušajā gadā sistēmas bērni, mēs bijām ļoti liela sabiedrības daļa, nu lielākā daļa bija atbalstoša un saziedot ļoti daudz naudas. Bet kāpēc rodas sistēmas bērni namos? Ne jau tāpēc, ka viņiem vecāki nomirst. Ļoti dažiem arī ir, kad ir gājuši bojā vecāki nomirst. Tas, ka viņi nemāk savus bērniņus audzināt, viņiem nav ne sociāli, ne emocionāli, ne psiholoģisku prasmi. Un ja mēs gribēsim vienmēr tikai dzēst ugunsgrēku, kas arī ir jādara labdarības organizācijām, bet tad mēs vienmēr tikai cīnīsimies un sekām. Un šī gada maratons ir tomēr paskatīties uz tādu priekšu, uz nākotni, ko mēs varam izdarīt, lai mums nākotnē nebūtu jārīko labdarības maratons sistēmas bērniem. Un tiem skeptiķiem es varētu teikt, ka var izveidot savu labdarības akciju un aicināt ziedot tam, kam ir svarīgāk, bet ir daudz un citas lietas, kam var ziedot, jo ziedot nav pienākums. Tas drīžāk ir tāds gods un iespēja palīdzēt. Ar skatu uz nākotni un ar godu un iespēju palīdzēt. Liels paldies par sarunu šajā rītā. Un es ceru, ka kļūsim arvien labāka sabiedrība šajā jomā. Varbūt tiešām varēsim bez īpašām organizācijām ziedošanai iztikt viens otram palīdzēt. Paldies par sarunu.